un gribas kaut ko jaunu izmēģināt, un televizora gāja River Dance, un viņa paiekoja eidējo stepu. Nu, es jokas nesaprotu, nākušajā dienā piezvanīju stepu skolu. Es stepu satiku strādājot par žurnālu, vienā žurnālā, kur es rakstīju par veselību dzīvesveidu, un sagadījās tā, ka man bija jāraksta raksts par stepu. Tā es interviju stepu dejotājs, es ar viņiem sadraudzējos kaut kā, un tad viņi mani aizsināja visādiem koncertiņiem, kas tajā laikā notika Rīgā. Nu jā, tā man radās arī tā interese par stepu, jo tā to vēl bija tāda saudabīga ideja, kas ir ne tikai kustība, bet arī skaļa un ritms. Nē, viens atlaus kāri, gulēja trinītā, skatījos uz savām kājām, un domāju par to, cik labi ir, ka cilvēkam ir kājas, un ko tik viņš visu kaut ko vienā nevar izdarīt. Un tad es iedomājos, kas varētu būt vissarežģītākā un visgrūtākā lieta, ko darīt ar kājām. Un vissarežģītākā lieta, ko es spēju iedomāties, ir dejot stepu. Un tad es tā nodomāju, ka varbūt jāpamēģina. Visas noviņām stepa studijā, stepa skolā, pie viena pasniedzēja. Un pēc kāda laika sapratām, ka mēs gribam vēl vairāk. Un ja mēs gribam vēl vairāk, mums tev žēl nācās aiziet. Tajā brīdī mums ļoti pateicās ar apstākļiem, jo mēs bijām tikko iepazinušies ar perkusionistiem, ar kuriem mēs kopā koncertējām tajā laikā. Viņi piedāvāja savus telpus, kur mēģināt. Šajā mājā ir vairākas mēģinājuma zāles. Tādas neraksturības mēģinājuma zālēm, bet ļoti īpašas. Šī māja ir pilna ar mūziķiem, perkusionistiem, Dravīdu, Afrikāņu, Četa grupā. Tā kā mums apkārt ir atrodušs kars. Un šajā telpā bija māksliniece, šeit bija viņas studija. Un, kad viņa devās citu valsti, šis telpas palika pusē brīvas. Un joprojām kaut kas ir saglabājies arī no viņas. Piemēram, šis zīmējums, kas ir mums aiz muguras, mešs ar bārziem. Mums ir kur paslēpties, ja mēs gadījumā sajaucam soļus. Jā, tas ir mūsu kuģis. Mēs ir deritmā, tad mēs ieejam mežā. Mums vienmēr ir interesējas saspēlēt ar dzīvo mūziku. Patiņas dejot tieši dzīvās mūzikas pavadībā, jo dejot pie mūzikas ierasties, mēs to vienkārši vairs nevaram pieņemt. Latvijā nav stepa dejotāju un stepa skolotāju, kad būtu māsteru līmenī. Kad mēs braucam meistarklasēs, tas ir tā kā liela daļa iedvesmas. Nu jā, runājot par to, kas mūs iedvesma un kas mūs palīdz, man liekas, ka mums mēs palīdzam, mēs paši sev palīdzam, mēs vienam otrai palīdzam. Jo mēs esam ļoti dažādas, gan arī pēc rakstura, nu arī pēc latobrāsas, protams, kā glāzniecā. Tas strādā, jā. Un arī stepu dejojot, mums katrai ir savu, nu, katrai ir lietas, kas katrai sanāk labāk. Vienai improvizēt, vienai koreogrāfijas, vienai visi ķermeņu kustības, roku kustības. Un tad mēs arī mācāmies vienu no otras. Ja runājam par stepa attīstību Latvijā, es ļoti šaubos, ka pēkšņi varētu notikt lēciena veida attīstība, kad steps kļūtu par masu deju. Ik pa laikam kāds deju stils izvirzās vadībā, kļūstot populārs un daudzi to dejo, bet nedomāju, ka tāds laiks pienāks stepam.
Steps ir ļoti individuāla dēļa, kas jāattīsta katram sevī personīgi. Daudz jātrenējās vienatnē, jāstrādā individuāli. Tas nav viegli un paiet ilgs laiks, līdz tu sajūti, ka patiešām dejo. Daudzi cilvēki gribētu dejot stepu, taču nav gatavi ziedot laiku un netiek pāri grūtajam sākuma posmam. Tāpēc mūsu ir maz. Zinu, ka daudzās valstīs ir tāda pati situācija. Maz stepu dejotāju un nav pasniedzēju. Man patīk, ka latvieši kuģi kaut ko dara, bet lai uzņēmība būtu, bet tas ir smuki. Steps patīk? Nu kā dēja? Nē. Nē? Jūs izpildījumā patīk. Būtu jaunāks, būtu paprasīts telefonu. Mums, protams, ir demokrātija, jo nodarbība var vadīt jebkuru no mums, horeogrāfija var veidot jebkuru no mums, mēs visas esam visas. Dažkārt mēs mēdzam arī strīdēties, bet ir noteikumi, kas palīdz risināt konfliktus. Mēs esam trīs, un ja kādā strīdā divām ir vienots viedoklis, bet trešā domā citādāk, taisnība automātiski ir divām pirmajām. Trešajai ir jāpiekāpjas. Gribot, negribot. Dejošana un sirds ir divas neatdalāmas lietas. Man steps ļoti patīk, jo tā ir neizsmeļama deja. Stepu īpaši mīlu tāpēc, ka tajā ir nevien kustība, bet arī skaņa un ritms. Man agrāk vienmēr licēts, ka dejošana nav domāta man, jo emocijas, kuras dejojot jāizrāda uz ārā, es tāpēc slēpu. Bet steps ir deja, kas ļauj tev atvērties pakāpieniski. Tā ir sava veida terapija. Steps ir ļoti īpaša deja, caur kuru es vislabāk spēju pateikt to, ko vēlos. Es nemāku izteikties vārdos. Es labāk runāju deju. Tā ir mūsu dvēseles deja. No dvēseles uz dvēseles.